Sveiki! Esat sveicināti Uzvaras prospektā 2 Baložos. Šeit mēs apskatām mazu studio tipa dzīvoklīti ar 33,4 kvadrātmetriem. Nākam skatīties. Šeit mums ir viesistaba, atpūtas zona, viesistaba ar televizoru. Otrā pusē ir virtuvīte. Virtuvīte aprīkota ar visu nepieciešamo. Tālāk, nākot atpakaļ uz viesistabu, viesistaba var transformēties jau par guļamistabu. Šeit ir iebūvētais skapis un gulta. Tikpat viegli gulta ir saliekama vietā. Vannas istabā zemās grīdas duša, piekārtais pods, remonta laikā iebūvēta kvalitatīva santehnika, izlietne ar plašu virsmu. Ieejas daļā pakaramie, plauktiņi, flīzēta grīda. Jēgas iespējams novietot auto bez maksas. 12 km attālumā Rīgas centrs, ērta sabiedriskā transporta kustība. Tuvumā bērnu dārzi, Baložu vidusskola, blakus veikali, kafēnīcas. Tuvumā Baložu meža takas un Titurgas ezers ar peldvietu. Ja jums šāds dzīvoklītis interesē, sazinamies par apskati!